Re, viss ēters ir te! Latvijas radio pirmajā studijā tiešraidē un nelielai publikai klātienē uzstājas grupa Insomnija. Trīs gadu pastāvēšanas laikā šie akapella mākslinieki ir sadarbojušies ar vairākiem spožiem Latvijas mūziķiem un piedalījušies starptautiskos konkursos. Grupas dalībniekus vieno saknes Rīgas doma kora skolā, un šobrīd tās sastāvā ir trīs kungi un četras dāmas. Tā akapella mūzika, manuprāt, ir vienkārši latvietim kā tāda masinīs vispār kora mūzika. No Latvijas nāk pasaules augstākā līmeņa kori, un pirmkārt tā ir tāda, manuprāt, ļoti dziļa profesionāla par savu darbu, jo akapella mūzika tur nedrīkst kļūdīties, tur visam ir jābūt. Tā ir diezgan brutāla disciplīna. Dažreiz nākās pateikt lietas, ko ikdienā cilvēkam neteikt, un tad mēs viens ar otru strādājam, pielāgojamies un strādājam. Koncertā Latvijas radio studijā Insomnija dziedāja savu svaigāko programmu. Pārsvarā dažādu žānru ārzemju un latviešu autoru dziesmu cover versijas. Mums ir Maikls Džeksons, Stīvijs Vonders. Mums ir Rēmans Pauls, pat aizgājušais Mārtiņš Brauns, lai viņam viegli smilts. Mēs skatāmies uz tiem augstākiem plauktiņiem, ņemam dziesmas no tiem, kuriem mēs visvairāk paši iedvesmojamies. Un līdz ar to, es domāju, tas no turienes arī nāk, tas mūsu prieks uzstāties. Tad mēs stāvēsim klusumā, saules staros un spožumā. Insomnija uzstāšanās noslēdza 5 koncertu ciklu ar nosaukumu LV Džeza sērija 2021. Līdz šim ir izskanējuši Matīsa Čudara trio, Toma Mikāla kvarteta, Riharda Lībieša orķestra un Krista Saržanta okteta koncerti. Ja nebūtu šis pandēmijas laiks, man tā liekas, ka tā ir ļoti laba ideja tādā 5 koncertu ciklā parādīt tos Latvijas džeza māksliniekus, kas tad ir šobrīd topā, kuriem ir ko rādīt, kuriem ir ko stāstīt un kuri var uzrunāt publiku. Džeza sērijas rīkotāji atzīst, ka izskanējušie koncerti ir izpelnījušies gan Latvijas, gan ārvalstu publikas atzinību. Tāpat ir nodibināta sadarbība ar džeza mūzikas komunikācijas tīklu Europe Jazz Network, kurā apvienojušies vairāk nekā 250 Eiropas džeza festivālu. Šī žānra mūzikas jaunumiem LV džeza sērijā 2022. Jānis Lācis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.